Šodien Latvijas lauku konsultāciju centra telpās Daugavpilī notika seminārs par lauku atbalsta dienesta aktualitātēm. Semināra laikā dalībniekiem tika sniegta informācija par Eiropas Savienības tiešajiem platību maksājumiem, kā arī noderīga informācija par dažādām izmaiņām, kas skar lauksaimniecības jomu. Mēs tradicionāli katru gadu pavasarī aicinām visus lauksaimniekus uz tādu kā sanāksmi, uz kuru mēs aicinām arī ar lauksaimniecību saistītos uzņēmumus, iestādes, kuras pavasarī pirms sezonas sākuma lauksaimniekus informē par tām izmaiņām, kārtībā, likumos, kas viņus sagaida šajā gadā. Tas ir saistīts gan ar platību maksājumu pieteikumu aizpildīšanu, dažādas nianses, kuras ir ieviestas un nevienmēr lauksaimniekam ir laiks lasīt ministru kabineta noteikumus un pat ja viņš viņus arī lasa, nevienmēr viņam ir skaidrs, kas tur bija domāts un teikts, tad šeit speciālisti jau izskaidro sīkāk, kādas būtiskas izmaiņas viņus sagaida šajā gadā, bet tas nav saistīts tikai ar platību maksājumiem, šeit būs runa arī par dzīvniekiem, būs pārtikas veterinārais dienas, kas stāstīs. Tāpat mēs stāstam arī par jaunumiem mežā, par jaunumiem un izmaiņām, kādas ir saistībā ar kredītmaksājumiem vai projektiem. Lauku konsultāciju centra rīkoto semināru šodien apmeklēja ne tikai lauksaimnieki, bet arī citu jomu pārstāvji, kuri ikdienā sadarbojas ar zemnieku saimniecībām un lauksaimniecības uzņēmumiem. Pirmkārt paklausīties, varbūt kaut kas jauns. Jo nevienmēr to, ko mēs lasam, ja ko mēs redzam, ir tas viss, varbūt kaut kas tiks pastāstīts jaunāks. Otrā lieta, nevis tas, kas ir rakstīts, nu, tiek uztverts tā, ka vajag. Piemēram, ministru kabineta noteikumi tiek atjaunināti, tiek izmainīti, līdz ar to instrukcijas kaut kādas nāk klāt, kaut kādas izmaiņas, kas, teiksim, skar dzīvnieku uzturēšanu un nu, citus jautājumus. Jo lauksaimniecība nav tā, ka ja es, teiksim, skatos tikai uz dzīvnieku, tad man nav jāskatās citi jautājumi, barošana un tā tālāk. Latvijas lauku konsultāciju centra biroji sniedz noderīgus pakalpojumus, kas atvieglo lauksaimnieku ikdienu, kā arī sniedz iespēju pilnveidot zināšanas ar lauksaimniecību saistītajās jomās. Mēs sniedzam principā visu plašo klāstu, kas ir nepieciešams lauksaimniekam sākot ar tādi speciālisti kā augkopības, lopkopības, ekonomikas speciālistu konsultācijām veicam arī grāmatvedības pakalpojumus lauku saimniecībām, jo lauku saimniecībām ir specifiska šī te ražošana un darbošanās, vairāk tāda sezonāla tipa. Tāpat mēs organizējam dažādus izmēģinājumus, demonstrējumus, kur rādam lauksaimniekiem jaunākās ražošanas tendences, kādas vajadzētu ievērot labas prakses, dažādas nosacījumus. Tāpat mēs viņus aicinām un vedam pieredzes braucienos pa Latviju un ārpus Latvijas. Tāpat mēs veicam apmācību. Un tas ir mūsu tāds kā galvenais uzdevums celt šo te lauksaimnieku profesionālās un ekonomiskās zināšanas savā nozarē. Guntars Melnis uzsvēra, ka lauksaimniekiem svarīgi papildināt savas zināšanas augu aizsardzības līdzekļu lietošanā, pārraudzībā, kā arī jābūt kompetentiem Eiropas fondu līdzekļu apgūšanā. Neskatoties uz semināra apmeklētāju kuplo skaitu, lauksaimnieku atsaucība nav tik liela, kā speciālisti vēlētos. Latvijas lauku konsultāciju centrs regulāri sadarbojas ar lauku atbalsta dienestu, pārtikas veterināro dienestu un citām organizācijām, lai saviem klientiem semināros un konsultācijās sniegtu nepieciešamo palīdzību un atbildes uz aktuālajiem jautājumiem. Gunta Ločmale, Aleksandrs Kļestovs, Daudkom televīzija.